Re, viss ēters ir te! Savukārt šodien Latvijas Zinātņu akadēmija atklās barikāžu 25. gadadienai veltītu starptautisku zinātnisku konferenci. Vairāk par to jautāsim Latvijas Zinātņu akadēmijas prezidentam Ojāram Spārītim. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka esat mūsu studijā. Sāksim gan ar jautājumu, ko tikko pieminējām mūsu jaunākajās ziņās. Tas ir par nākamās valdības veidošanas procesu. Kādu jūs redzat iespējamo nākamo valdību un kādām jābūt tās prioritātēm no jūsu skatu punktu? Zinātnieki vienmēr ir uzsvēruši to, ka zinātne ir instruments valsts ekonomikas stiprināšanai. Un es vienmēr esmu uzskatījis un uzsvēris arī to, ka zinātnieku potenciāls ir jāizmanto. Un ja valdības jaunais sastāvs varētu veicināt Latvijas rūpniecības attīstību, kā to bāzi, uz kuras zinātniskie atklājumi varētu dot valstī lielāku pievienoto vērtību, tad tas varētu būt visstraujākās ekonomiskās izaugsmas garants. Rūpniecības attīstības, zinātnes attīstības. Jā. Pie tā arī paliksim valdības kontekstā, bet runājot par šodienas konferenci, tā saucas barikādes civilā pretestība prettautiskai varai un tās mācības. Kādi jūs personīgi pēc 25 gadiem tagad atceraties barikāžu laiku? Patiesību sakot, jūs iepriekšējā runātāji, kas pārstāvē piensaimniecību, ļoti romantiski aprakstīja savus studenta gadus. Un gribu teikt, ka Latvijas Mākslas akadēmija, kurā es kopš tiem laikiem esmu profesors un, kā teikt, ar studentiem kopā visu laiku, mēs bijām arī tikpat jauni un trakulīgi, jo studenti, kas pārstāvēja tēlniecības nodaļu, metālmākslas nodaļu, gāja kopā ar pasniedzējiem metināt kādus aizsardzības līdzekļus, gāja velt akmeņus, gāja palīdzēt, kā saka, pārvietot baļķus, bet, protams, ka tās bija šī pirmo dienu izpausmes. Pēc tam, kad iestājās jau, kā teikt, romantiskāks barikāžu baudīšanas laiks, tad parādījās nepieciešamība atrasties pie uguns, kura pārmīt vārdus ar no dažādiem novadiem iebraukušiem cilvēkiem, padzert kopīgu zupu vai noēst kādus pankūkus ar ievārījumu, jo apkārtējie vecrīgas iedzīvotāji nesautīgi tīrīja savus pagrabus no ievārījumiem, cepa pankūkus un nesa ļaudīm. Un tā bija, kā teikt, tāda pilnīgi revolucionāra un patīkama sajūta. Šī te nevardarbīgā pretošanās, tā ir patiesas barikāžu laika fenomens, to šodien arī apskatīsiet konferencē, bet jūsuprāt, kā jūs skaidrotu, kā Latvijas iedzīvotājiem izdevās, nu tomēr bez ieročiem, stāties pretī padomju režīmam? Gribas teikt, ka tā ir abrīnojama morāles vienotības spēja, kad tauta, kura varbūt ikdienā ir bieži vien katrs indivīds pa sevi, vai varbūt sadalījušies savos profesionālajos, arodnieciskajos vai, kā teikt, draugu kolektīvos, netik ļoti kooperējās, bet sajūtot kopējas briesmas, kopēju apdraudējumu, šī vienotība ir vienmēr iespējama daudz lielākā līmenī. Un, protams, ka ja informācijas telpa ik minūti maina situāciju un ziņo par to, kas notiek, kāda ir nepieciešama operatīva palīdzība iejaukšanās vienā, otrā vai trešā vietā, tauta abrīnojam spēja koordinēties. Un liekas, ka arī prezentācijā, ko es jums paņēmu līdzi un šeit paņemot atsevišķi dažas, kā teikt, fotogrāfijas no tiem laikiem, rādu, kā māksla, karikatūras, plakāti, zīmējumi spēja acu mirklī reaģēt uz to, kas notika tajās dienās. Varētu teikt, tika pausta nesautīga, nu, kā teikt, palīdzību un atbalsts mūsu cilvēkiem, kas iebraukuši no novadiem. Tika dot informāciju, kur kā ir jārēģē pret armiju, kādā veidā ir jārēģē ar mūsu, varbūt, pugo, tautiešu, kā saka, nodevīgo nostāju vai pret Rubiku jāiztur. Un šīs informatīvās sienas, kurās ļoti daudz bija tādas pašizpausmes, kur cilvēki rakstīja savus vēlējumus, savus brīvības sapņus, bet tajos arī piedalījās, kā teikt, mākslinieki, kas uzrunāja pat arī krievvalodīgo sabiedrību. Šķiet, ka tā bija ļoti interesanta vienotības izpausme, kas šādā propagandas un aģitācijas mākslā, kas vienmēr karos, revolūcijās vai tādos sociālu pacēlumu brīžos, spēja saprast, ka kopīgais mērķis būs kopīgs ieguvums visiem. Bet noteikti arī vēsturisko notikumu konteksts un zināmas sakartības vēstures procesā bija tas, kas ļāva tam visam beigties laimīgi, kā jums šķiet? Noteikti, ka jā, jo tas, ka arī rietumu atbalsts bija ļoti svarīgs, tautiešu trimdā atbalsts bija tik ļoti izšķirīgs, kas ietekmēja visu, kā teikt, pasaules politisko domu par labu Baltijai. Islandes premjerministra politiskais atbalsts pārliecinot Eiropas zemju politiskos līderus, ka Baltija nav PSRS telpa, nedz likumīgi, nedz arī, kā teikt, kultūras ziņā. Tas palīdzēja, un domāju, ka šodienas konferences, kas ir veltīta
šai nevardarbīgajai pretestībai, gan ar jauno zinātnieku uzrunām, kurās viņi, kā teikt, rādīs savus pētījumus par barikāžu laika dažādiem sociālajiem, kultūras, vēsturiskajiem un kultūra miedarbības un arī Trimdas un Latvijas pilsoņu miedarbības fenomeniem. Šajā konferencē piedalīsies Marks Besingers, Princetonas universitātes profesors, kurš ir ļoti liels Austruma Eiropas un PSRS politiskās telpas pētnieks un zinātājs, kurš ir uzrakstījis arī vairākus pētījumus par to, kāpēc un kā sabruka PSRS, kā ekonomisks režīms, kā politisks režīms un ko no tā mēs varam mācīties. Būs interesanti. Es domāju, jo mūsu pasākumu apmeklēs arī valsts prezidents, tā viņš ir solījis un domāju, kad mēs kopīgi ar Lietuvas, Igaunijas vēstnieku un Baltijas valstu pārstāvjiem zinātniekiem noteikti dalīsimies šajā pieredzē. Spariškungs, kurš bija viskritiskākais moments pirms 25 gadiem? Domāju, tas brīdis, kad pastāvēja reālas briesmas, ka pret vecrīgu var tikt vērsts gaisa uzbrukums, smagu ieroču uzbrukums, automašīnu vai tanku iebrukums, un, protams, ka droši vien arī šī simboliskā Saeimas nama šturmēšana, no kura tik ļoti baidījās un par kuru uztraucās visi aizstāvi, nu varēja būt kritiskais brīdis. Bet domāju, ka Tālavs Jundzis, kā šīs te brīnišķīgās konferences organizētājs Latvijas Zinātņu akadēmijā, viņš toreiz bija politikas epicentrā, un viņš varēs to šodien daudz kvalificētāk pateikt. Mēs arī mēdī, protams, sakosim līdz notiekošiem Zinātņu akadēmijā, un paldies, ka šorīt atnācāt pie mums pastāstīt. Un vēlam veiksmīgu konferenci. Paldies jums. Paldies. Paldies.